Aizvadītajā nedēļā Daugavpilī tikās vairāku Latgales pilsētu pieaugušo izglītības koordinatori, kas dalījās pieredzē par aktualitātēm savās pašvaldībās, kā arī diskutēja par izglītības kvalitāti un iepazina Daugavpils pieaugušo izglītības ekosistēmu. Šobrīd viens no svarīgākajiem nozares speciālistu uzdevumiem ir izveidot vienotu informatīvo tīklu, kas ļautu maksimāli efektīvi informēt dažādu kategoriju iedzīvotājus par viņiem pieejamām apmācībām. Valstī tiek īstenotas daudzveidīgas apmācību programmas gan uzņēmējiem, gan bezdarbniekiem un darba meklētājiem, gan nodarbinātajiem, gan tiem, kas vēlas iemācīties kaut ko jaunu līdz šim neizpētītā jomā. Un nereti tieši koordinatoram ir noteicošā loma tajā, vai cilvēks, kuram tas nepieciešams, varēs saņemt precīzu informāciju par apmācības iespējām. Pieaugušu izglītības koordinatori Latgales pašvaldībās ir viena no aktīvākajiem un ļoti uz sadarbību vērsti. Lielākais notikums mums ir, protams, 7. maijā valdība apstiprināja ministru kabineta noteikumus, kas ir atbalsts pieaugušu individuālajās vajadzībās balstītai pieaugušo izglītībai. Un mums ir, nu, tā ir ļoti laba ziņa, un tur arī pašvaldību koordinatoru loma būs milzīga, jo tieši koordinatori būs tie, ar kuru palīdzību šī programma tiks īstenota, jo tieši koordinatori ir tie, kas var strādāt ar cilvēkiem, kas pazīst savus cilvēkus un kas arī var veidot iekšējo tīklu, lai tiešām aizsniegtu tos, kas, kam tas ir visvairāk vajadzīgs. Daugavpils pašvaldībā pieaugušo izglītības jautājumu koordinē izglītības pārvalde. Tās speciālisti Ilze Onzele norāda, ka pilsētas iedzīvotāji labprāt izmanto iespēju iegūt gan formālu, gan neformālu izglītību. Populāri ir gan profesionālās pilnveides kursi, gan apmācības, kas ļauj izpausties cilvēka radošumam. Ārkārtīgi pieprasītas ir Latgales centrālās bibliotēkas organizētās datorpratības nodarbības senioriem, kā arī latviešu valodas kursi, kuru rīkošanai jau vairāk nekā 10 gadus tiek piešķirts finansējums no pašvaldības budžeta. Latviešu valodas kursi pārsvarā ir domāti tiem cilvēkiem, kas tanī brīdī, kuriem ir prioritāte. Un šobrīd mēs zinām, prioritāte ir tiem cilvēkiem un vecākiem, kuru bērni iet skolā, jo latviešu valoda ir sākus tikko pāriet visas mācības uz latviešu valodu. Un tāpēc prioritāte šobrīd ir vecākiem, reemigrantiem, kā arī tiem Latvijas nepilsoņiem, kur vēlas iegūt Latvijas pilsonību. Pieprasīt varbūt viņu viena iemesla dēļ, pirmkārt jau bezmaksas, tas varētu būt viena lieta, bet otra dažādo pasniedzēju dēļ, jo mēs arī viņiem rīkojam seminārus, lai viņus pilnveidotu, lai dažādotu metodiku, un tātad īstenībā cilvēks aiziet uz kursiem saņem šo dažādo metodiku. Viens ir pieredze pie tehnoloģijām, un tātad latviešu valodas kursi notiek ar jaunajām tehnoloģijām, bet daži tomēr ir pieraduši mācīties pa vecam, kad ir papīrs grāmata, un arī to mēs mēģinām stimulēt. Informācija par dažādiem maksas un bezmaksas kursiem un apmācībām, kas notiek Daugavpils pilsētā, tiek publicēta organizātora, tajā skaitā tādu pašvaldības iestāžu kā sociālais dienas, Latgales centrālā bibliotēka, vienības nams, vietnēs un sociālajos tīklos. Taču iegūt pilnu informāciju par visām klātienes un neklātienes nodarbību iespējām, ik viens interesants var sazinoties ar izglītības pārvaldes izglītības metodiki pieaugušo izglītības jautājumos. Tālruņa numurs 654074437. Sižetu sagatavoja Daugavpils Valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.